Labdien! Es esmu Maija Aveniņa, ilggadēja speciālās skolas direktore, šobrīd Talsu valsts ģimnāzijas skolotāja un audzinātāja. Šis ir īsais video kurss pedagogiem ņirgāšanās izplatības mazināšana izglītības iestādēs, kas sagatavots sadarbībā ar Veselības ministriju un Eiropas sociālā fonda atbalstu. Kurs sastāv no 6 epizodēm, kas sadalītas šādās apakštēmās. Izstrādātās vadlīnijas un tēmas aktualitāte, ņirgāšanās izglītības vidē, ņirgāšanās mazināšana izglītības vidē, atkārtotas ņirgāšanās mazināšana izglītības vidē, vadlīniju ieviešana un labās prakses piemēri, rekomendācijas vecākiem. Šajā epizodē runāsim par rekomendācijām vecākiem. Rekomendācijas ir izstrādātas visu vecumu bērnu vecākiem, likumiskajiem pārstāvjiem, audžu vecākiem un citām audzināšanā iesaistītām personām, lai sniegtu atbalstu un padomus, kā pasargāt bērnu no ņirgāšanās. Līdzīgi kā vadlīnijās, arī rekomendācijās ir aprakstīts un paskaidrots, kas ir ņirgāšanās, tās veidi un iesaistīto lomas, kādas ir ņirgāšanās pazīmes, kā rīkoties un kur vērsties, ja ņirgāšanās ir notikusi. Rekomendācijās arī sniegta informācija un padomi, kā vecākiem sadarboties ar izglītības iestādes atbalsta personālu. Tāpat materiālā pievienoti noderīgi resursi, filmas, spēles un citi informatīvi materiāli par ņirgāšanos un tās novēršanas iespējām. Rekomendāciju mērķis ir pilnveidot vecāku likumisko pārstāvju, audžu vecāku un citu audzināšanā iesaistīto personu zināšanas un prasmes par ņirgāšanos un tās novēršanu izglītības vidē. Rekomendācijas iespējams izmantot ikdienas darbā ar bērniem, lai preventīvi mazinātu ņirgāšanās rašanās risku, kā arī brīžos, kad ņirgāšanās ir jau notikusi. Rekomendācijas paredzētas visiem bērnu vecumposmiem un ir veidotas saskaņā ar vadlīnijām ņirgāšanās izplatības mazināšanai pirmsskolas un sākumskolas izglītības iestādēs, kā arī vadlīnijām ņirgāšanās izplatības mazināšanai pamatskolas un vidusskolas izglītības iestādēs. Vadlīnijas ir izstrādātas izglītības iestāžu vadībai un pedagogiem. Izglītības iestādes sadarbībai ar vecākiem ir būtiska nozīme. Tā veicina izglītojamo emocionālo pašizjūtu un mācību sasniegumu paaugstināšanu, vienlaikus var būtiski palīdzēt ņirgāšanas prevencijā un novēršanā. Sadarbībai vienmēr ir jābūt vērstai uz izglītojamā interesēm, lai problēmu situāciju, piemēram, konfliktu un ņirgāšanās gadījumā izglītības iestāde un vecāki kopīgi meklētu labāko un piemērotāko risinājumu bērnam. Pozitīva sadarbība un komunikācija palielina uzticību vienam pret otru, kas tālāk palīdz apzināties, ka konfliktu vai citu problēmu gadījumā sadarbība ir uz risinājumu vērsta, nevis uz vainīgā meklēšanu un sodīšanu. Cieša sadarbība un laba informētība ļauj laicīgi pamanīt un reaģēt uz izmaiņām izglītojamā uzvedībā un iespējamām ņirgāšanās situācijām. Pozitīva un cieņpilna komunikācija ar vecākiem atvieglo nepatīkamu notikumu pārunāšanu un problēmu risināšanu. Tiek veidotas vienotas vērtības, piemēram, attiecībā uz disciplinēšanu, robežu noteikšanu, uzvedības normām un vardarbības nepieņemšanu. Vienotas vērtības un prasības izglītības iestādē un mājās palīdz bērnam vieglāk orientēties noteikumos. Lai veicinātu sadarbību, izglītības iestādē jābūt atvērtai komunikācijai ar vecākiem un sabiedrību. Tā nodrošināšanai izglītības iestāde var veicināt uzticību starp pedagogiem un vecākiem, uzturēt regulāru un pozitīvu komunikāciju, informēt vecākus par mācību darba rezultātiem un jautājumiem, kas saistīti ar skolēnu izglītošanu, informēt vecākus par iekšējās kārtības noteikumu ievērošanu un izglītojamo uzvedību, aicināt vecākus piedalīties izglītības iestādes pārvaldes procesos, piedāvāt vecākiem seminārus, lekcijas, konsultācijas par dažādiem ar skolēnu audzināšanu un izglītošanu saistītiem jautājumiem. Vecāku interesēs ir būt atsaucīgiem uz šādiem izglītības iestādes rīkotiem pasākumiem, lai sekotu līdzi izglītojamā mācību procesam un ikdienas dzīvei izglītības iestādē,
Ja vecākiem rodas vēlme iesaistīties izglītības iestādes procesos vairāk nekā izglītības iestāde to piedāvā, vecākiem ir tādas tiesības piedalīties mācību procesa pilnveidē un izglītības iestādes pašpārvaldē, sniegt un saņemt, pat pieprasīt informāciju par jautājumiem, kas saistīti ar izglītojuma audzināšanu un mācībām, saņemt individuālas konsultācijas no mācību procesā iesaistītiem izglītības iestādes darbiniekiem. Tikties ar grupas, klases audzinātāju, citiem pedagogiem, atbalsta personāla speciālistiem un izglītības iestādes vadību. Lūgt organizēt vecāku sapulces. Iesaistīties izglītības iestādes rīkotos pasākumos. Īstenot citas normatīvos aktos noteiktas tiesības sava bērna izglītošanas nodrošināšanā. Arī pēc notikušas ņirgāšanās. Grupas vai klases audzinātājiem, izglītības iestādes vadītājiem vai kādam no ņirgāšanās prevencijas komandas ir jāsazinās ar iesaistīto izglītojamo vecākiem vai likumīgiem pārstāvjiem. Vecākiem ir jāizstāsta, kas un kad ir noticis, kā izglītojamais ir ticis iesaistīts, kādas sekas ir radījusi viņa uzvedība un jāpiedāvā kopīgi meklēt risinājumus situācijas uzlabošanai. Sarunas laikā ir ļoti svarīgi meklēt piemērotāko situācijas risinājumu, nevis meklēt vainīgos. Dalīties ar informāciju par izglītojamā uzvedību izglītības iestādē vai novērotas kādas izmaiņas bērnu uzvedībā vai komunikācijā pirms ņirgāšanās atklāšanas, kas varētu būt radušās no piedzīvotas vai veiktas ņirgāšanās. Saprast, cik nopietna un sarežģīta ir situācija un kā būtu jārīkojas, lai pareizi to atrisinātu. Kopīgi vienoties par turpmāko sadarbības plānu, piemēram, izrunāt situāciju ar izglītojamo, ja vajadzīgs, tikties izglītības iestādē, sarunāt vecāku konsultāciju ar izglītības iestādes sociālo pedagogu vai psihologu, sazināties pēc nedēļas vai divām, lai informētu, vai ņirgāšanās ir beigusies un tam līdzīgi. Atbildēt uz visiem vecāku neskaidrajiem vai interesējošiem jautājumiem par turpmāko rīcību un situācijas risināšanu. Sarunas veidošanas pamatprincipus ar vecākiem var noskatīties Veselības ministrijas izstrādāto digitālo kursu pedagogiem epizodē Kā runāt ar vecākiem. Papildus, Veselības ministrijas kampaņas Ieskaties acīs, ņirgāšanās nav smieklīgi ietvaros, izveidojusi video simulāciju pusaudžu vecākiem, kurā ir apkopoti un skaidroti būtiskākie pusaudžu ņirgāšanās aspekti, kā arī sniegti praktiski izmantojami ieteikumi ņirgāšanās situāciju atpazīšanai, novēršanai un saziņai ar pedagogiem. Ja bērns piedzīvojas jebkāda veida ņirgāšanos, laicīga psiholoģiskās palīdzības vai psihoterapijas nodrošināšana bērnam ir būtisks faktors, lai palīdzētu mazināt traumējošā notikuma sekas un tā ietekmi uz bērnu normālu turpmāko attīstību. Vecākiem ir ļoti svarīgi saprast, kādas bērnu reakcijas pēc piedzīvotā traumējošā notikuma var liecināt par nepieciešamību meklēt psihologa vai ārsta psihoterapeita palīdzību. Bērns atkārtoti runā par notikušo un stāsta par to visiem bez izņēmuma. Bērnam ir spēcīgas emocionālās reakcijas uz atgādinājumiem par traumu. Novērotas būtiskas izmaiņas bērnu uzvedībā un emocionālajā stāvoklī. Izteikti trauksmēns, nomākts vai dusmīgs, vai šķiet vienaldzīgs. Izmaiņas ieradumos, piemēram, bērns izolējas no vienaudžiem vai izteikti konfliktē ar citiem, sāk sevi savainot. Mainās bērna sniegums mācībās vai citās aktivitātēs. Bērns šķietami izspēlē traumu, piemēram, rotaļās vai sapņo murgo par to naktīs. Šīs nav visas iespējamās pazīmes, jo tās var ietekmēt dažādi faktori, tostarp vecāku uzskati par to, kā bērns tiek galā ar notikušo. Ja rodas šaubas vai gadījumos, ja situācija liekas pārāk sarežģīta un grūti saprast, vai plānotā rīcība būs pareizā, vienmēr jākonsultējas ar speciālistu, ar psihologu vai ārstu psihoterapeitu, ģimenes ārstu vai psihiatru. Tāpat var būt, ka bērns labi tiek galā mājās, bet izglītības iestādē vai kādā citā vidē parādās grūtības. Arī šajā gadījumā ieteicams vērsties pie speciālista.
Savukārt izglītības iestādes atbalsta personāls ir speciālistu grupa, kuras mērķis ir savu kompetenci ietvaros nodrošināt pedagoģisko, psiholoģisko un sociālo palīdzību bērniem izglītības iestādē, iesaistot vecākus, pedagogus un citus izglītības iestādes darbiniekus. Galvenie speciālisti, ar kuriem var rasties nepieciešamība sadarboties, ja bērns ir iesaistīts ņirgāšanās gadījumā, ir sociālais pedagogs un psihologs. Atbalsta personāla grupā var ietilpt arī tādi speciālisti kā speciālais pedagogs, logopēds, medicīnas darbinieks, pedagoga palīgs. Sociālā pedagoga uzdevumi ir iepazīties ar bērna ģimenes sociālajiem apstākļiem un vidi un ik pa laikam vērot tos, lai prognozētu iespējamās grūtības mācībās. Ja bērnam rodas nelabvēlīgi sociāli apstākļi, sociālais pedagogs plāno nepieciešamo atbalstu situācijas uzlabošanai, un plānošanas ietvaros drīkst apmeklēt ģimeni mājās, lai apzinātu situāciju. Grupu vai klašu audzinātāji var lūgt palīdzību sociālajam pedagogam iesaistīties ņirgāšanās risināšanā. Piemēram, lai sociālais pedagogs konsultē bērnus pēc notikušas ņirgāšanās vai piedalās vecāku sapulcēs, ja grupā vai klasē radusies ņirgāšanās un informē vecākus par plānoto rīcību, kā arī, lai uzlabotu grupas vai klases mikroklimatu un risinātu problēmu situācijas. Izglītības iestādes psihologa galvenie uzdevumi ir palīdzēt bērnam izprast cēloņus grūtībām, ja tādas radušās mācībās vai attiecībās ar vienaudžiem, un atrast risinājumus situācijas uzlabošanai. Lai mazinātu ņirgāšanos un tās radītās sekas, psihologs sadarbojas un konsultē bērnu vecākus, pedagogus, kā arī sadarbojas ar izglītības iestādes sociālo pedagogu. Sadarbība ar vecākiem notiek bērna interesēs, piedāvājot psiholoģisko atbalstu, palīdzību, nepieciešamības gadījumā sniedzot ieteikumus, kā runāt ar bērnu mājās, uz ko koncentrēties un kā komunicēt ar citiem. Konsultācijas bērnam tiek sniegtas tikai ar vecāku piekrišanu. Pirms konsultēšanas psihologs sazinās ar vecākiem un izstāsta sadarbības plānu, informē par tikšanās biežumu, un informē, ka pēc konsultācijām tiks sniegta atgriezeniskā saite. Pēc konsultācijām vai pēc problēmu atrisināšanas psihologs sniedz vecākiem informāciju par tālākajiem iespējamiem sadarbības soļiem un nepieciešamībām. Visās izglītības iestādēs nav pieejams atbalsta personāls. Tādos gadījumos nodrošināt izglītības iestādē nepieciešamos speciālistus ir pašvaldības pienākums. Ja noticis ņirgāšanās gadījums un nepieciešams sociālais pedagogs, psihologs vai cits speciālists, bet bērnu izglītības iestādē nav neviens no šiem speciālistiem, rīcība ir atkarīga no sadarbības ar izglītības iestādi un pašvaldību. Paldies par uzmanību! Tiekamies citās video epizodēs.